Jau pieminējām un nedaudz parādījām īpašo lidojumu, bronzas medaļnieks mājās nogādāja līdzsabiedrībai ar Baltiku un sasniegus Rīgu lielā pasažieru lidmašīna, ko rotā valsts karoga krāsas aplidoja apkārt brīvības piemineklim. Ar gaisa kuģa kapteini, kuram bija gods nogādāt mājās nacionālos varoņus un atbildība arī godam parādīt lidmašīnu ar bronzas kravu visiem Rīgas centrā sanākušajiem, ar viņu tikās Judīta Čunka. Jānis Krištofs ir pilots ar 15 gadu pieredzi. Lidmašīnas kapteinis bijis ārzemēs, kad saņēma ziņu par to, ka tiek plānots reiss, lai no Tamperes atvestu mājās sapņu komandu, un vai viņš varot uzņemties lidojumu. Es nedomāju, piekrit. Patīkam būt kopā ar latviešiem, ar Latviju, ja it sevišķi, ja vari ar savu soli izdarīt kaut ko labu. Ja, ka parasti saka, ko man valsti devusi, tad ir jājautā pretī, ko dosi valstī. Ja. Šis ir tā, nu, var teikt, viens tāds mazs solīts, ko mēs varam dot. Gatavošanās reisam un zemajam pārlidojumam virs Vecrīgas sākās vakar. Bija jāizveido lidojuma plāns un maršruts jāsaskaņo ar civilās aviācijas aģentūru. Jāizvērtē navigācijas ierobežojumi, šķēršļi, laika apstākļi un daudzas citas lietas. Jāprieķina ātrums un minimālie augstumi, lai lidojums ar Airbus A220-300 virs galvaspilsētas centra būtu drošs. Kad līdz Rīgai bija atlicis pavisam maz, kapteinis uzrunājis medaļniekus. Pateikt labus vārdus un pateikt to, ka mēs nevis vienkārši nobrauksim lejā, jā, bet paskatīsimies, kas viņu sagaida, jā, un kā viņu sagaida Latviju. Lidosim Rīgā nevis standarta ceļā, bet lidojot aptuveni, var teikt, tā trajektorija izturot virs Daugavas un pie Akmens tilta pagriezīsimies. Un tad teica, ka pārdosim aplidojot riņķi, ja, ap brīvības pieminekli, apskatīsimies, kā tur izskatās, uz kurien viņi pēc brīža dosies. Reti, kad var lidmašīnā dzirdēt, kas notiek salonā, ja, bet šī bija tā reize, kad varēja dzirdēt pozitīvas emocijas un labas ovācijas. Virs Vecrīgas varētu teikt tā, ar tādu pagriezienu pirmo reizi, ja, ar lielu lidmašīnu. Ja. Ir iepriekš bijis gods ja, piedalīties un veikt pārlidojumus, kad Latvijas viņa dzimšanas diena. Bet tad pārlidojums tiek veikts virs Daugavas. Kā atzīst Jānis Krištofs, šādi emocionāli reisi pilotu dzīvē negadās bieži. Latvija ir izcīnījusi bronzu pirmo reizi ja, hokejā. Tas ir pirmais atgadījums vispār, jā, Latvijas vēsturē. Un šie puiši, tātad viņi vienmēr būs pirmie, jā, nu, un ir patiesi prieks būt kopā. Bet nolaižoties, hokeja komandu sveic arī lidostas personāls. No divām ugunsdzēsības autocisternām lidmašīnu aplēja ar ūdens strūklām. Aviācijā šo tradīciju dēvē par goda vai ūdens salūtu. Judīta Čunka, Denis Benke, Latvijas televīzija.